Katram cilvēkam ir jāiegūst automobiļa vadītāja tiesības. Un, lai pie tām tiktu, jāapmeklē ir autoskola. Spuļģīt, tagad atļauj man pašai pamēģināt. Nu, labi. Pagaid, tā tikai prātīgi, ja? Jā. Kas tad cilvēks ir sevi bez autovadītāja apliecības? Viņš taču atvieglo sev darbu, visu dzīvi var teikt atvieglo. Nu, kas jums tur pazudis skatīties uz priekšu? Labo, kundzīt, labo pedāli! Kāpēc labo? Vilciens! Jā, spuļi, bet ko man tagad darīt? Cilvēks uz braukšanas tiesībām ir potenciāls noziedznieks, kundze. Jā, slepkal viņš ir. Lūdzu, dodiet man stūri. Jā. Gadā mums varētu būt kaut kur uz tuvu 500 cilvēkiem, kas ir mācījušies Gulbenes auto apmācības centrā, protams, ņemot kopā visas mūsu filiāles. Nu, sekmības procents nevaram sūdzēties. Katrā gadījumā no labākajiem nu, ir 90% kaut kur tā grozās. Nu, viņš ir mainīgs lielums, jā, bet nu, tuvu tam. Protams, kad katram ir jāizvēlās savu autoskolu, kā CSDD arī iesaka, nevar, teiksim, uzticēties pilnīgi, ot, autoskola, ja es uzjautāšu, kā tur pie jums klājās. Idiots. Noteikumos ir teikts, ka braucējiem jāturas ceļa labajā pusē. Ja es braucu ar atļautu maksimālo, tad nevienam nejāzinās. Nē, tas ir žausmīgi, ko līdz divi vīrieši kopā tatulīt runā par mašīnām. Redz, autobusi gaida. Nu, ja nav jau nekādas ainas tiem autobusiem, vienīgi grūti iekāpt. Vecam cilvēkam ar limuzīnu. Kursantam vajag apjautāties ar tiem, kuri ir mācījušies, varbūt tajā autoskolā viņi atspoguļos patieso ainu, kā tur ir. Jā, teiksim, kā notiek pats apmācības process, kādi ir sekmības procenti autoskolai, to jau neapgāžami var apskatīties. Katrs, atverot CSDD mājaslapu, auto apmācība, un tur parādās ne tikai autoskolas procentuālais līmenis, pat katrā pasniedzēja un instruktora līmenis. Un, mēs arī iesakām, saka, nu, kad esiet atnācis tad pie mums strādā tādi un tādi pasniedzēji, tādi un tādi instruktori, lūdzu pārliecinieties, apskatieties CSDD mājaslapā viņu sekmības procentus. Gulbenes auto apmācības centrs savas apmācības veic vairākās vietas. Mums ir 14 vietas, kurās mēs veicam autovadītāju sagatavošanu. Jaunībā bija šitāds autiņš. Iegūt visas kategorijas var jebkurā nosauktajā vietā, visās 14, bet nu, praktiski tas tā nenotiek. Viss izplatītākā mums ir tomēr B kategorija, jo tas ir pirmsākums katram autovadītājam. Nu, lielās kategorijas galvenokārt mēs mācam tieši Gulbenē. Apmācības periods ir dažāds atkarībā no iegūstamās kategorijas. B kategorijai var būt gan 7 nedēļu, gan 5 nedēļu apmācības laiks. Nu, to mēs kā kuro reizi izvēlamies, kā cilvēki vēlās.
Ja, nu, citām kategorijām tas jau ir nemainīgs. Piemēram, D kategorijai autobusiem tiem ir 3 nedēļas, C kategorijai ir 5 nedēļas, CE tas ar piekabi arī 3 nedēļas, BE vieglais automobilis ar piekabi ir 2 nedēļas, A kategorija motocikls ir 2 nedēļas. Lai iegūtu motocikla vadītāja tiesības, motocikls audzēknim nav vajadzīgs obligāti pašam. Viņš iemācās ar skolas motocikliem. No 16 gadiem var sākt mācīties jau uz mazā motocikla. No 18 gadiem jau tas var būt mazliet lielāks, kur jauda nepārsniec 34 kW. Un no 21 gada ar visa veida motocikliem bez jaudas ierobežojumiem. Automobīļi labi sakārtoti. Ir arī, teiksim, patreiz, kas ir CSDD, tāpat, teiksim, BMW automobīļis ar kādu kārto eksāmenu mūsu skolē arī tāds. Un katrs pirms eksāmena var izmēģināt un pamācīties, pabraukt arī šo automobīli, lai varētu sekmīgi nolikt valsts eksāmenu, jo tomēr nedaudz atšķirās tie modeļi. Teiksim, visas mašīnas ir labas, bet nu, tieši tāda, tas modelītis 118, jā, kāda ir CSDD, nu, ar to tomēr kursants jūtas drošāk, ka viņš iesēžās un atcerās, jā, es taču viņu braucu, es protu, un tas viņam dod veiksmi arī eksāmenu nokārtot. Nākot uz kursiem, bieži vien dzirdam sarunas, nu, bet es nekā nemāku, nereizi nesu braukusi, vai tad mani arī varēs iemācīt? Sakam, nu, nebaidaties, esam visiem palīdzējuši, kāpēc tad arī jums nepalīdzēsim? No tā galvenais nevajag baidīties, vajag drosmi un ar pirmajām stundām jūs redzēsiet, ka tas nekas nav nesasniedzams. Neviens nepiedzimst ar iemaņām, ar vadītāju zināšanām un tādām prasmēm, kādas vajadzīgas, bet nu, priekš tam jau autoskola ir, lai viņam tās dotu. Un mūsu kolektīvs ar lielāko prieku cenšas katram palīdzēt un iegūt šīs vadītāja tiesības pēc iespējas īsākā laikā. Mēs esam priecīgi, ka patreiz mums ir atvērta viena apmācību klase, kur aprīkota ar visu vajadzīgo, ar jaunu iekārtu, ar datortehniku Gulbenes pilsētas centrā, lai nebūtu jāmēro tālais ceļš uz Litenes ielu, tad laipni lūdzam uz mācībām.